Kam jāsaka par to? Paldies, tādā sarkastiskā veidā. Nu, paldies, mēs varam teikt līdšanējiem, kā saka, domas priekšsēdētājiem, kuri patiesībā ir finanšu portfeļu turētāji vienmēr bijuši, kuri ir pozicionējušies kā sociāli demokrāti un arī tagad stāsta, kā mēs tagad visiem labi darīsim un tā tālāk, bet nu, patiesībā sociālā sfēra Rīgas politiskajai vadībai nekad nav bijusi īpaši svarīga. Mm. To es varu pateikt godīgi. Pēdējo 10 gadu laikā nav. Jā, diemžēl tā ir. Nu, kā mēs to varētu tad mainīt? Ko var Rīgā tieši uzlabot? Kas ir tie sāpīgākie jautājumi iespējams? Nu, es personīgi uzskatu, ka viena no tām lietām, kas viennozīmīgi ir jādara, ir jāpalielina finansējums. Nu, proporcija šī te pašvaldībā, nu, mēs nevaram, mēs pumpējam iekšā, nezinu, Rīgas satiksmē un Rīgas kartē 140 miljonus, un tajā pašā laikā proporcionāli samazinam visu laiku, teiksim, šo te finansējumu apjomu sociālajām programmām, sociālajām pakalpojumiem. Ir jādod vairāk finansējums, lai varētu arī, teiksim, šos te cilvēkus, kas ir ieskaistīts tai skaitā, nu, teiksim, sfērā, kurā es darbojos aprūpē mājās, lai mēs varam tam cilvēkam samaksāt cilvēku cienīgu algu, un viņš būtu ar mieru iet uz darbu un aprūpēt tos vecos seniors, jo tā realitāte ir tāda, ka seniori paliek aizvien vairāk, un ja viņus vajadzēs ievietot pansionātos, tad jau šobrīd jau rinda stāv, nezinu, 3-4 mēnešus uz pakalpojumu, lai tiktu. Ja nebūs aprūp mājās, kas nodrošina, tad nu, tie cilvēki, godīgi sakot, lēnām nu, mājās ies bojā. Mm-hmm.